Labdien! Kārtējā piekdiena, un mēs sākam šodien diskusijas par attīstības politiku. Un šodien mums viesos ir Latvijas platformas attīstības sadarbībai Lapas vadītāja, direktore Ines Vaivere. Un saruna mums arī palīdzēs vesti neatkarīgās Rīta avīzes žurnāliste Baiva Lule. Sveiki! Labdien! Labdien, Baiva! Sācam! Jā, varbūt īsumā nedaudz pastāstīt par šo platformu, ja mēs tā saīsinātu to nosaukumu. Jūs darbojaties vairāk kā tāds koordinātors, starpnieks, komunikators vai arī paši kaut kāds reāls sadarbības projektus īstenojot līdz semināriem, konferencēm un tādiem sēdošiem pasākumiem? Lapas ir biedra organizācija, mums ir 29 biedri šobrīd, tas ir nevalstiskās organizācijas, kaut gan jāsaka, ir arī aktīvi interesanti individi, kuri seko līdzi mūsu pastāvumiem, nāk uz viņiem, tā kā es teiktu, ka tos mēs esam lapa draugiem, tā kā tas draugu lokus mums ir daudz lielāks. Un lapām ir vairākas tādas jomas, kurās mēs darbojamies. Pirmkārt, mēs darbojamies biedru interešu aizstāvībai, kas ir saistībā ar finansējumu, ar attīstības sadarbības jomas tādu nu, pacelšanu politikas dienas kārtībā. Un tad mēs arī, protams, cenšamies meklēt partnerus biedriem. Jo tā primārā doma ir, ka lapas pašas vairāk ir tiešām kā šī sadarbības platforma, nevis kādas projekta īstenotājas, bet nu, ņemot vērā, ka ir kaut kādi projekti, kur līderīgā varbūt ir platforma, mēs startējām, piemēram, mums bija 3 gadu projekts par sabiedrības informēšanu un izglītošanu, līdz ar to tur mēs bijām kā platforma. Bet lapas pašas neveic attīstības sadarbības projekts, mēs vairāk koordinējam. Jā, bet varbūt vienkārši sāks varbūt no pamatiem vispār. Kas ir attīstības politika, varbūt izstāst vienkārši, nevis varbūt arī zin vispār. Un kam viņa ir vajadzīga? Aha. Ko tu esi var koordinēt vispār? Labi. Tātad vienkāršākais salīdzinājums, kas man ienāca prātā šodien braucot, bija par to, ka tas ir jautājums, vai pirmā stāva iedzīvotājiem ir jāmaksā par liftu, jo viņu nelieto. Un attīstības sadarbība un attīstības politika, viņa ir kā tāda mūsu apzināšanās plašākā kontekstā, ka mēs esam ne tikai varbūt cilvēki, kas dzīvo savu dzīvi tikai, bet arī redzam plašāk, kas notiek pasauli un redzam, kā mēs miedarbojamies ar pasauli, un tas būtu tādā veidā. Tehniski kā tas izpauž gan cilvēki individu rīcībā, piemēram, lietas, ko mēs pērkam, ko mēs darām, kā mēs rīkojamies, un arī jau tādā politikas līmenī, ka mēs kā valsts palīdzam citām valstīm, varbūt nododot pieredzi kopā mācoties par to, nu, ka mēs paši esam gājuši cauri. Nu tā varbūt vienkārši. Kāpēc, teiksim, nevalstiskā organizācija ir kaut kas tāds jādara vispār? Tāpēc, ka tas visbiežāk ir saistīts ar kaut kādu pārmaiņu ieviešanu valstīs, piemēram, nu, mēs zinām, ka tās valsts, kas attīstās, kaut vai atceramies pašu sevi, cik ļoti nevalstiskām organizācijām bija jācīnās, lai viņas izcīnītu savu vietu tajā, nu, teiksim, diskusijā ar kaut vai to pašu valsts pārvaldi. Kad es kādreiz sen sāku strādāt, tad visi brīnījās, kas tas ir nevalstiskās organizācijas, kas viņas vispār viņām jārunāja. Bet tagad jau tie ir tādi nopietni partneri, un tieši tādā pašā situācijā ir daudz citas valsts. Kad valsts pārvalde varbūt ir, nezinu, daudzās valstīs ļoti korumpēta vai kā savādāk, viņi neapzinās šo te, nu, cilvēktiesību un viss, kas ir šīs te tēmas, ar ko nevalstiskās organizācijas strādā, jēgu, un tad nevalstiskās organizācijas var aizpildīt tos robus tieši tādu kaut kā viņas dara. Jā, varbūt, es domāju, vēl pašķitinēsim šīs dažādos aspektus, jo es vēl gribēju nedaudz pajautāt, bet to pašu organizāciju. Mums mājaslapā skatījos, jūs divi darbinieki, direktori un grāmatvedi, vai nu, vēl? Īstenībā ir tā, ka es strādāju daļēju laiku lapās, jo, protams, ka mūsu ienākumi ir atkarīgi no projektiem, ko mēs īstenojam. Šobrīd mums ir tādi pavisam mazi projektiņi, un jā, nu, es esmu grāmatu faktiski, un tad tie mūsu draugi, kuri mums palīdz visādā lietā. Nu, jūs neesat tā kā jumta organizācija, vienkārši tā kā starpnieks starp šīm organizācijām koordinātājs, tā cik saprot? Nu, tas ir kā sauc, nu, jumta organizācija mēs esam apvienība, bet mēs nezinu, vai mēs, nu, viņi ir deleģējuši mums pastāvēt tās interesētas šajā jomā, jo mums nav tādu organizācija, kurš nodarbotos Latvijā, tie ir tikai ar attīstību sadarbību. Nu, ļoti maz, piemēram, šī pats Seipa, kas Gvatemalā. Lielākoties tā ir kāda organizācija, kurai arī ir interese sadarboties ar šīm attīstības valstīm. Tāpēc viņi ikdienā nevar, nu, viņiem nav resursu pašiem arī kārtot tās lietas, lobēt par šiem finansējumiem, un tad viņi, nu,
tā kā redz mūsos to iespēju. Nē. Jūs arī no ārlietu ministrijas saņēmat, saprotu, finansējumu, ja bija 1069 lati, bet saprotu, jūs šo naudu tā kā pavairulīt. Ja? Šogad, ir pirmais vēsturiskais, tad cita gadījums, par ko man liels prieks ir, ka lai vai simboliski tā summa ir, jo tā ir biedru maksa mūsu jumta savukārt organizācijā visā Eiropā, un arī 500 lati lapu administratīvai kapacitātei, kas mums arī nu, tādā ziņā, ka mums nav šobrīd tie projekti palīdz, kas vai telpu ir daļēji noslikt, un jā, tā ideja ir tāda, ka mēs piesaistam finanses klāt un biedriem palīdzam gan arī paši sev. Tā kā tas mums ir tāds mazs, bet no to vēl atbalsts. Ja mēs skatāmies nu, vispār uz to, nu, arī parasti sakam, kā mēs varam palīdzēt citiem, ja mums pašiem tik daudz ir nabago, tik daudz trūkst, un tad ko mēs varam citiem dot, ne, labi, es saprotu, ka viens ir tikai finansējums, tas, ko jūs minējāt, pieredze un tā tālāk, bet tomēr, ja mēs skatāmies uz šo finansējumu, labi, tagad es skatījos budžetā, viņš ir 50,000 nedaudz pāri, nu, tomēr, vairāk nekā šie leģendāri 2069 lati, kas bija pirms pāris gadiem, par ko mums Andrim Piebalgam attīstības sadarbības komisāram nācās sarkt. Ko jūs redzat ar šādu summu? Var tiešām arī kaut ko reāli taustām panākt un piedāvāt, vai to izmantot, ka tiešām kaut kādu sēklas naudu, lai kaut ko tā piesaistītu vēl un izdarītu? No tiem 50 tūkstošiem nevalstiskām organizācijām ir 14 tūkstoši, un tie ir tā kā līdzfinansējums mūsu projektiem. Piemēram, tas projekts, kurš šobrīd saņem algu, viņš ir milzīgs projekts pa visām mēs 12 valstīm, kurā kopējais budžets uz 3 gadiem ir 1,5 miljonus. Un lai mēs varētu viņā piedalīties, lai es varētu nu, vismaz kaut, nu, teiksim, šīs tai aktivitātes īstenot, mūsu biedri varētu braukt uz šiem pasākumiem, tur ir virkne ar visādām aktivitātēm, kur mēs varam iesaistīties, kas tiek apmaksāts no šī projekta. Mums ir jāiegulta 200 eiro katru gadu, kas nu, patiski nav nekas jau pret to lielo summu. Bet nu, tas, kur mēs šobrīd tērējam, tos minimālos līdzekļus. Tas, kas, protams, būtu ideāli, ja mēs varētu sākt arī īstenot kādus attīstības sadarbības projektus. Bet es esmu ļoti daudz runājusi ar tām biedrībām, kuras to dara. Un ir skaidrs, ka par tādu naudu mazu nu, nav jēgas sākt aizbraukt, pastāstīt kādam, cik mēs esam gudri. Es domāju, mēs paši to daudz pieredzējam pirms iestāšanās Eiropas Savienībā, ja? Kad mums kāds atnāca un pastāstīt, kā vajadzētu dzīvot un aizbraukt projām. Jo attīstības sadarbības projekti, viņi vairāk ir arī tādi kā, nu, varbūt pat domāšanas maiņa. Tā kā mēs arī, piemēram, kad braucam, nezinu, tās visu Latgales programmas un tam līdzīgi, ja? Ka mēs gribam, lai cilvēki nu, iemācītos paši dzīvot efektīvāk, piemēram, tā varētu teikt, ja? Nodot kaut kādu savu pieredzi, un tas nav īstenojums vienā mirklī aizbraucot. Tāpēc ar šo finansējumu, kurš ir šobrīd, tur ir diskusijas par efektivitāti. Es tā domāju, un tas ir tas, ko lapas patiesībā, ko gribētu cīnīties, jo šobrīd mums ir diezgan nevienlīdzīgi, ir tā, ka valsts iestādes vēsturiski saņem to finansējumu, mēs cīnāmies savā starpā konkurējumu patiesībā ar 14 tūkstošiem latiem nopietni, ja tiekam vērtēt projektu konkursā, viņi savukārt saņem, nu, piemēram, tie tos 20 tūkstoši Moldovā tieslietu ministrijā. Un mums ir tas plāns arī, ka varētu veikt kaut kādu, varbūt, ietekmes izvērtējumu, vai tā, nu, vai šī tieslietu sistēmu stiprināšana ir tā vērta, un varbūt, ka tā ir tā savu tā sasaistīta attīstības sadarbība, ka mēs patiesībā, nu, tā teikt, kolonizējam to valsti ar to, ka mēs viņiem palīdzam. Šīs nevalstiskās organizācijas, viņas var saņemt šo finansēm, tikai tad, ja viņas ir piesaistījušas kaut kādu starptautisku finansēm. Ja jau ir, tad mēs varam tā kā pretendēt. Tā, ka tagad kāds izdomā, tur gribam kaut kādu tādu pašu projektīvu īstenot un paprasīs naudu. Šobrīd tāds nav. Kad, es saprotu, ka agrāk tāds bija, bet šobrīd tāds nav. Bet varbūt izstāst vienkārši. Es domāju, ka mums arī skatās, nu teikt, organizācijas, kurām nav nekāda pieredze, projektot, kuriem varbūt ir vēle, kāds varbūt ir šis te algoritmus, ja tiešām mēs kaut ko ļoti gribam izdarīt starptautiski, jā. Varbūt solīt par solīt, ja vienkārši tas būtu jādara šajā nevalstiskā organizācijā, lai beigās nonāk varbūt tie kaut kādi projekti. Es domāju, ka tas algoritms ir tieši tās pats kā Latvijā, ka, nu, vispirms ir jābūt skaidram, ko mēs gribam darīt, jo tas ir tas, ko mēs lapās diskutējot, esam sapratuši mums, nedara tā, ka mēs gribam braukt uz Afganistānu un kaut ko Afganistānā padarīt. Tas nu, nav jēgas no tā. Ir jāsaprot, kas ir tas, ko mēs varam piedāvāt. Piemēram, viena no tēmām, ko mēs lapās tajā esam sapratuši, kas ir mums interesanti, ar ko Latvija ir lasoties, ir pārtikas drošība.
un visi pārtikas jautājumi, piemēram, bija tajās pārtikas tēmas. Ja šas tēmas, tagad saka, ka tas ir gaļas skandāla fona. Nē, nevar būt tāda drošība, bet no tāda veselības, bet drīzāk, kā kopīnā pati var sevi uzturēt ar to pārtiku, nu, kas mums ir tām vietējām idejām, piemēram, aklonas maize, ja, kas ir absolūts mūsu identitātes produkts, tas ir kaut kas vairāk nekā tikai maize. Un viss vietējie tirdziņi un tādas lietas, un tas šajās attīstības valstīs arī par kopienām runājot ir svarīgi. Līdz ar to, ja kādai organizācijai ir ideja, kas ir tas, ar ko mēs varam lepoties, tad jau ir jāsāk meklēt vienkārši partneri, nu, kuri tad varētu būt interesēti, tas, ko Lapas dara. Nu, tad tās iespējas pieteikties projektiem patiesībā ļoti daudz šajā jomā, un mēs izmantojam absolūti mikroskopisku minimumu šobrīd. Kas ir varbūt tie nu, finanšu piesaiste savoti, nezinu, vai populārākie, vai tie resursi, kurā virzienā skatīties, kur lielākas izredzes? Principā tie ir Eiropas komisijas projekti, jo Latvijā, protams, no šī tēma, kaut vai tie pašiem jautājumi, ko jūs arī teicāt, nu, ka mums pašiem ir tik slikti un tā, ja, ka viņa nu, nav tāda, varbūt, populārākā, kam dod finansējumu, kaut gan mēs esam šobrīd no Sabiedrības un iegrācijas fonda dabūšu kapacitātes stiprināšanas projektu. Un tie ir lielie projekti, kas nozīmē, ka mazām organizācijām nepietiks tikai ar ideju, viņā nāksies arī piedroties ar citiem. Un, piemēram, šobrīd, uz ko mēs tagad sākam strādāt, ir, ka septembrī Eiropas komisija izsludinās tādus liels projekts, kas ir attīstības izglītība un tāda kā apziņas veidošana par šo visu jautājumu. Un tie ir tiešām lieli trīsgadu projekti, kur ietiekšā vismaz 5 valstis un pat vairāk. Nu, un tad tas arī tas, kas, piemēram, ir tuvākais no tām iespējām. Bet, okay, mēs pieņemsim, mums ir skaidrs, ka mēs gribam, teiksim, šajā brīdī, teiksim, mūsu kaut kādu kompetenci, ja, kuru mēs gribētu, teiksim, attīstīt. Neatbildiet, kas ir nākošais solis tālāk, vienkārši man doties uz lapām, meklēt kaut kādu mājas lapu vai braukt kaut kādiem partneriem, meklēt mums, kas noteikās tālāk, kā es lai teiktu pie partneriem vispār? Nu, tas ir tāpat kā mēs tiekam pie draugiem kaut kur ejot un biedrojoties. Bet ir kaut kāds noteikti kāds... Noteikti tādi, nu, es nezinu, es varētu pateikt, kur ir kaut kāds pasākums starptautiski, kur varētu doties un meklēt. Piemēram, šajā pašā projektā, kurā šobrīd ir Lapas, mums tikko bija martā tāds partneru meklēšanas pasākums, kur mūsu biedri, kuri bija interesēti meklēt partneru šiem septembra projektiem, arī devās un meklēja partnerus. Tā ir informācijas aprita, būšana informācijas apritē par šo tēmu. Vai viena, jā, varbūt ir kāda organizācija, kurai jau ir draugi, es nezinu, piemēram, Gruzijā, un viņi var tieši sameklēt. Arī tāda iespējamība pastāv. Bet pastāv arī iespējamība sekot līdzi lapu, Twitterim, Facebookam un tā kā doties uz visādiem pasākumiem. Tad var teikt vienkārši tā, ka ja mēs sekojam, teiksim, jūsu, teiksim, mājas lapas Twitterim vai Facebookam vai jūsu mājas lapai, tad faktiski mēs dabūsim visu pilnu informāciju, kāds ir iespējas. Tā ir viena no iespējām, vai visu pilnas, protams, nevar garantēt, jo esam tikai cilvēks, kuram kaut kādu informāciju dodāk, kaut kādu dedonāk. Bet tā ir viena no iespējām, jā. Vai tas finansējums, ko, piemēram, ārlietu ministrijas budžeta tiek piešķirts, tas kā nevalstiskajām organizācijām sadarbības attīstībai, vai tam ir kaut kāds arī virziens vektors ar līnijas, ka tam ir kaut kādā veidā jāsaskan ar ārlietu ministrijas virzienu, kuram vismaz tajā attīstības sadarbības politikas plānā 13. Gadam, nu tās ir divas praktiskas prioritātes, Moldova tieslietojuma, ko jūs jau minēju, un Afganistāna. Man tur iepriekš bija vēl Ukraina, Baltkrievija, Gruzija, bet nu, pašlaik mums ir šie divi galvenie virzieni. Viņam nav, teiksim, jābūt, manuprāt, ja es pareizi atceros tagad to nolikumu, tā kā obligāti ar to saistītam, bet principā nu, tas virziens ir tāds, ka tie vērtēšanas kritērija ir piesaistīti, protams, pie mūsu prioritātēm. Bet man, nu kā NVO sekretāra pārstāvē, protams, šķiet, ka tās iespējas vajadzētu paplašināt, jo nevienmēr valsts pārvalde ar savu redzējumu aptver visu, jo, piemēram, tie paši jautājumi par cilvēku drošību, kas tagad ir vien populārāki, un ko es teicu arī par šo pārtikas jomu, ko varbūt ārlietu ministrija nav identificējis, bet kas mums savukārt liekas prioritāri varētu būt tajā valstī, jo man nu, teiksim tā, mana pašlīgā pieredze par dažādiem projektiem un aktivitātēm, kā es arī teicu, ir tāda, ka tam ir, ir jābūt balstītam uz tās valsts vajadzību, nevis uz to, ko mēs tur gribētu izdarīt. Un tas ir tas, kas, manuprāt, arī mums varbūt nedaudz pietrieks šobrīd attīstības sadarbības politikā. Bet, nu, tas ir diskutējums jautājums, tāds nākotnes diskusija.
Ne, nav tā, ka kaut kāds, piemēram, nevalstiskās organizācijas vairāk skatās un tiešām šajās izteikti nabadzīgajās valstīs uz Āfriku, kur cilvēkiem svarīgas primārās vajadzības, tur vats, ūdens un tā tālāk. Nevis nu, šīs ārlietu ministrijas noteiktās prioritātes, kur viens ir labi, varbūt mums ir kaut kāds tur tuvāki, kaimiņi, pusautori Amerikas un NATO, kaut kādas intereses un tam līdzīgi, ka nu, kaut kāda tomēr nesakritība. Jā, tā varbūt, jo nevalstiskā organizācija jau veidojas, lai sasniegtu savus mērķus, nevis valsts mērķus īstenot, un tad varbūt tā nesakritība, jo ka tiešām mums ir projekti, arī viena organizācija ļoti aktīva darbojas Gvatemalā, varbūt Āfrikas valsts mums nav tāds, tur tik apgūtas vēl līdz šim, un tie vairāk arī ir tās postpadomju valstis un viņu vajadzības, bet mēs labi zinām, ka šobrīd Moldova ir absolūti pārstātināta ar dažādiem finansējumiem, palīdzībām, un nu, ka viņiem jau tā kā, nu, līdzīgi kā mums bija, ja, ka mums tas laika brauc kāds un māca un stāsta, ka cilvēkiem jau gribas tā kā arī sāk pašiem darīt, un tas pierādījās vienā no mūsu projektiem, kas bija Moldovā, ka bija pat patiesībā cilvēki, studenti, kuri brauca, un viņi brauca ar prieku šeit kaut ko īstenot paši Latvijā, arī parādīt to savu pieredzi, kaut ko, nezinu, informējot, kā viņi ir kādi gājuši tam cauri, nevis tikai visu laiku sēdēt un saņemt nu, tos mācītājus. Nē, tajā pašā attīstības sadarbības politikas plānā minēts, ka īstenojot attīstības sadarbības politiku, Latvija nesniedz tikai tiešu finansiālu palīdzību, bet atbalsta dalīšanos Latvijas pieredzē, valsts pārvaldes reformu īstenošanā un demokrātiskās sabiedrības veicināšanā un tā tālāk. Tas, nu, tāpēc, ka tā ir lētāk vai efektīvāk vai mūsu iespējām atbilstošāk. Par pieredzi? Nu jā, ne, tas, ko saka, nu, mēs sniedzam nevis to finansiālu, jā, uzsver, ka ne, bet pieredzi, jā, vienkārši tāpēc, ka mums ir tikai šie 50 tūkstoši, un nu, tieši ko ar 50 tūkstoši, cik cilvēks Āfrikā pavarās. Nu jā, un cik reizes uz organizāciju nebrauks. Nu tā, apmēram ir, kaut gan es teiktu, ka tā ir nauda, ir vērtība, tur ir pavisam savādāk, jo tajā pašā Gvatemalā šī organizācija viņa darbojas uz ziedojumiem, un viena vista, ko viņa dāvina ģimenei, maksā 5 latus. Mums varbūt daudziem 5 lati jau liekas, nu, tas tāds, nu, nav nekas tāds, jā. Bet tur tā ģimene ir ļoti laimīga par to, ka viņai ir tā vista, kurai būs olas, kad bērniem būs ko ēst un būs šis uztur vērtībām bagātais produkts. Un cik mums kā reiz bija akcija pirms Ziemassvētkiem, kur Latvijas zemnieki ziedoja šos 5 latus, lai pirktu vistas Gvatemalā, un tur bērniem būtu vistas, tā kā ir visādi, un tā ir nodeļ, tur tā vērtība ir arī savādāk. Un tas ir tas, ko atkal nevalstiskā organizācija sektors mēdz kritizēt šos te konsultantus, ka viņi aizbrauc uz šīm attīstības valstīm, dzīvo piedzvērķinu viesnīcās, jā, un iztērē milzīgas naudas priekš sevis, priekš savām augām. Bet NGO sektors ir atkal tas, kurš var nu, aizpildīt varbūt tās nišas, nu, dzīvojot vienkāršāk un nu, tā kā tai naudai iedodot lielāku vērtību, kas tiek iztērēta. Jā, bet es varbūt gribēju nedaudz pārēt uz tādu Eiropas līmeni. Protams, mēs runājam par Eiropu, tad, protams, attīstības politika, tas ir viens lielākajiem vispār budžetiem vispār tās, kas tur reiz ir, jā. 50 nu, proporcionāli jau tur nav. Es domāju, nu, ir diezgan daudz, kurā gadījumā tas ir tomēr viens no lielākajiem. Tas, tas ir 50 miljārdi. Miljārdi. Tas ir Eiropas līmenī. Bet proporcionāli jau tas nebūs, tie ir kaut kādi 4%. Jā, bet kurā gadījumā, ja mēs runājam, ka esam uz tādiem lieliem blokiem, tad pirmā lietā bija... Nē, pirmā lietā bija zinātne, un otrā lieta, teiksim, šajā gadījumā bija tieši attīstības politika, teiksim, naudas pierāga ziņā, tas, kas tieši, ko Eiropas, teiksim, savienības sadala. Un, ja kurā gadījumā, nu, vismaz mana sajūta ir tāda, ka faktiski no tiem par 50 miljardiem, kas īstenībā tā nauda tiek sadalīta īstenībā pašiem eiropiešiem, lai palīdzētu šajā brīdī, citām valstī. Līdz ar to faktiski es domāju, ka nu, mēs pie tā pīrāga, jā, esam tik maz dabūnā. Līdz ar to vai šajā gadījumā šeit nav arī, teiksim, kaut kāds, teiksim, labs, teiksim, nu, kaut kāds iespējamās rīcības, jā, aktivitātes, jā, varbūt arī kaut kādā veidā vēl vairāk iniciēt, teiksim, dalīt šajos Eiropas projektus, un tad, nu, pat likās, teiksim, tāds viens projekts, kas man likās, ko Baltkrievija, teiksim, taisīja Eiropas Savienību, tas bija rudenī, kad pa miljonu bija konkurss, kādā veidā Baltkrievija mācīt demokrātiju, jā. Un tur, teiksim, šajā gadījumā vinēja Itāļa, kas veida, teiksim, Baltkrievs uz Lietuvu,
skatīties teiksim, šajā gadījumā, kas kādā veidā demokrātija norisinās. Es vienkārši domāju, ka tas daudz iespējas, teiksim, tad, ja mēs teiksim, arī mobilizētos, tā būtu iespēja daudzos gadījumos teiksim, arī startēt šādu veidu konkursos. Bet tikai, bet, jā. Nē, tā ir, bet es varbūt varētu pagriezt visu to diskusiju mazliet citās kategorijās. Džet, mēs visu laiku runājam par naudu, un tad, kad mēs runājam arī valsts pārvaldē par attīstības līdzību, mēs atkal runājam par naudu, mēs runājam par eksportu, mēs runājam par patiesībā ārējo tirdzniecību, mēs nerunājam par to jēgu tam visam. Un tas ir tas, kas, nu, mēs tagad arī domājam, jā, mums vajag projektus, lai mums vajag, nu, tikt pie pīrāda, lai mēs tur brauktu, bet jautājums ir, kāpēc mums to vajag? Vai mums vajag tāpēc, lai mēs, nu, tā kā nodarbinātu sevi, jā? Nu, mēs strādājam, lai mēs sevi nodarbinātu NVO sektorā, vai mēs strādājam pie kaut kādām idejām? Vai mēs gribam būt, nu, lai mūsu eksperti tur braukt, vai tur tomēr ir apakšā kaut kāds stāsts, ar ko mēs varam dalīties? Tāpēc tas, kas man šķiet, arī Latvijas, nu, gan NVO sektorā, gan arī Latvijai, būtu jāsaprot, kas ir tās lietas, ar ko mēs Latviju vispār lepojamies. Jo šobrīd mēs runājam tikai jā, par uzņēmējdarbības pieaugumu, ekonomisko izrāvienu un tamlīdzīgi, bet kas ir tās lietas, kur mēs esam nu, pagāti, nevis tā kā naudas ziņā, bet pagāti savā pieredzē, savā zināšanā. Un tad tās ir tās lietas, kur tad mēs varam domāt no tā pīrāga kost vai nekost un ko mēs no tā pīrāga varam dabūt. Jo, nu, Jā, nu, bet tas arī, jā, cik lielā mērā, jā, šīs, nu, vai tas vispār jautājums par to pašu attīstības sadarbību, vai tā ir kaut kā landerība, sponsorēšana, vai tās tomēr kaut kāds valsts ārpolitikas un arī ekonomiskās intereses, jo, ja arī pieminēties 50 miljardu budžets, jā, ko, nu, jo valstis no savu nacionālā budžeta diezgan lielu daļu atdot, ne tikai tāpēc, manuprāt, ka, nu, lai kaut kam palīdzētu trešajām valstīm, bet arī savu interešu vārdējās, un ka, piemēram, tās tuvākās valstis, tā pašai Āfrikai, viņi zina, ka tur būs krīzes un kā arī būs lielāka imigrācija viņā, viņi zina, ka tur viņi cels infrastruktūru, brauks viņu celtnieku, viņiem, nu, būs atkal ekonomikā kustēsies uz priekšu. Kas jūsuprāt, nu, vai no, kaut, no visa pat uzskā, vai tomēr ir šīs... Ārpolitiskās ekonomiskās intereses. Es domāju, ka noteikti arī ir ārpolitiskās ekonomiskās intereses. Neesmu varbūt tāds ārpolitikas eksperts, tāds vēsturiski ilgi, lai varētu komentēt kaut kādā laika termiņā. Bet, protams, kāpēc sākās attīstības sadarbība un sākās arī zināmā mērā dēļ šīs koloniālās pagātnes, ka mēs esam šos cilvēkus pakļāvuši, viņi nav varējuši attīstīties, tāpēc mēs tagad investējam viņu attīstībā. Bet no otras puses nevar noliekt, ka ja mēs visi pasaulē dzīvosim labāk un mierīgāk, tad arī mums šeit būs labāk. Ja? Kur šobrīd arī ir par dažādiem politiskiem notikumiem, šobrīd mēs redzam, labi, mums varbūt tie veigi nebrauc tik daudz, ja? Neesam tāda pievilcīga īpaša zeme, bet tajās valstīs, kas ir blakus šīm tai, kur ir konflikti un visā situācijas, viņi no tā cieši, un tāpēc arī viņi ir ieinteresēti investēt šajā attīstībā, cilvēku atbildībā, mierā sadzīvošanā, lai visiem mums kopā būtu labāk. Un tas ir tas, kas ir tas attīstības sadarbības saturiskais mērķis, lai nu, pasaulē būtu šī ilgspējīga attīstība. Un viņš ir ļoti sasaistīts arī ar vidi un ilgspējīgu vidi, jo iespējams, ka nu, tas ar ko parasti attīstības sadarbības sasaistīts, šie tūkstošgads attīstības mērķi ano 8 veseli. Un šobrīd notiek viņa pārskatīšanas process, jo viņa beidz 2015. Gadā. Faktiski visai pasaulē 2015. Gadā jānolēm, kā mēs dzīvosim tālāk. Un tagad ir skaidrs, ka tie ilgspējīgās vides mērķi, viss Rio process apvienosies ar šo te 2015. Tagad Latvijas skatīt, pateic, kas ir Rio process un tā tālāk. Es domāju, ka neviens nesaprotu vispār. Būtība ir tāda, ka agrāk skatījās vides ilgspēju, Jā. Nošķirti no tā, kā dzīvo varbūt cilvēki, piemēram, nabadzība un tādas lietas. Nu, vide tā kā bija vairāk, nu, kā vide kā koki tādā izpratnē. Un tagad cilvēki ir sapratuši, ka nabadzība ir arī cieši saistīta ar visiem, tu zini, tur derīgo izrakteju trūkumu jau, jau un tādām lietām. Nu, tā, pavisam īsi apkopojot, varbūt es to varu nosaukt tā, ka šobrīd pasaulē notiek liela diskusija, kā mēs dzīvosim tālāk, visa pasaule. Jā, vai tie mērķi kaut kādā, cik lielā mērā ir paliek uz papīra, cik nē, cik varbūt attīstības sadarbības rezultātu novērtēšana ir, tad viens no mērķiem bija līdz 15. Gadam izkaustu pārtrauktus puses samazināt nabadzību. Ja redzat, ka mēs tam vispār pietuvojamies? Es nezinu tādus statistiskos rādītājus, bet tie dati par attīstības sadarbības projektiem,
cik daudz cilvēkiem ir palīdzēts, ir diezgan iespaidīgi. Un ļoti interesanti, viena organizācija Lielbritānijā uztaisīja tādu kā akciju, kur gāju ielām cilvēkiem prasīja, vai viņš šķiet, ka vajag palīdzēt citām valstīm. Protams, cilvēki, nu nē, mums pašiem nav labi, un kas ir interesanti pierādījies arī pētījumos, ka cilvēkam nekad nav labi. Nu, tā kā vienmēr liekas, ka vajag kaut ko vairāk. Un tad, kad viņiem pateica tos datus, ko ar to naudu, cik miljoniem cilvēku mēs esam palīdzējuši, cik, nezinu, jaundzimušo mirstību ir samazināta, ja, un, nezinu, mātes veselība, tad cilvēki saka, ā, jā, ja ar tādu naudu mēs varam to palīdzēt, tad, protams, mēs gribam palīdzēt. Nu? Nē, nē, bet nu, tur arī, ja tas nav kāds atburtais loks, no vienas puses labi tur krīzes laikā, tad visu tur domā, kā tur pašiem vairāk savēl pjost, tas mazāk tai attīstības sadarbībai valdīt, tāpat laikā, kad ir trekniek gadiet, tad kāp ir kā pārtikas cenas, un atkal ir grūtāk ir nodrošināt šo sadarbību, un tad vēl tos uzsākt arī pret krusta karu, pret šo biodegvielas ražošanu, ja, kas agrāk bija no vienas puses politika, lai diversificēt enerģijas avotas, un tagad ir savukārt primāri izvirzīts, ka tas laupa lauksaimniecības zeme pārtikas ražošanai. Tieši tā. Nē, nu, bet tā attīstības sadarbība arī ietā cikliski līdzi dažādām tur ekonomikas un politikas izmaiņām lielākā. Es pieļauju, ka viņai iet, protams, jo tas ir tieši ar to saistīts, un tagad tā jaunā tēma, kur atkal ir nevalstiska organizācija virzīta savas politiku līdzsverotā attīstība, ja politiku saskaņotība, kur tieši ir šis jautājums, ka pirms mēs sākam kaut ko darīt, mums ir jāsaprot, kāda ietekme sasās tajā valstī. Un nevalstiskās organizācijas, tepat arī Čehijā, ir izpētījuši daudzus gadījumus, kad mēs ejam it kā ar to savu palīdzību, bet patiesībā, nu, vai kaut vai šie paši biodegvielas gadījumi, ja? Bet patiesībā mēs tos cilvēkus padarām vēl nabadzīgākus, vēl atkarīgākus, atņemam viņiem zemes un vispār, nu, tā kā neko nepanākam. Tā kā es domāju, ka tas cieši ietekmē, bet vai mēs tā mēram to ietekmi, nu, tā, es domāju, viņi arī nevar izmērīt, jo vai mēs paši arī varam izmērīt, ko mēs Latvijā darām visādām politikām rezultātus. Nu? Kas Eiropā, vismaz Eiropas līmenī nosaka toni šajā attīstības sadarbību virzienā, veidā? No nevalstiskām? Gan no nevalstiskām, gan varbūt no Eiropas struktūra, no valstīm, es domāju, arī, bet tā nav arī zināma mērā. No tā, nu, ietekmīgāka valsts, jo viņa vairāk tā kā savu interešu virzienu. Jā, un es tikai jau tik detalizēti par valstīm nezināšu, kādas, kurai ir patiesās intereses un kādas ir, nu, tās reālās, bet tas gan ir skaidrs, ka tie, kuri ilgāk to dara, viņiem ir tās iestaigātās vacīnas pie resursiem, ja, un tā, nu, to var novērot. Un tas ir tas, ko savukārt šīs mūsu S12 valsts, mums ir šis projekts, un mēs cīnāmies, lai jaunajām, nu, vairs jau nevar, lai mums tā par jaunajām Eiropas Savienības dalības valstīm, bet lai mums arī ir iespēja nodot šo savu pieredzi, jo patiesībā mūsu pieredze, kā pārējais valstiem, kad mēs kļuvām no saņēmējiem uz donoriem, nu, būtībā mēs šobrīd esam donori, ja kaut kad mēs atkārī vēl ar viņu saņemam palīdzību kaut kādu. Tā ir daudz liederīgāk šīm valstīm nekā varbūt no kādas valsts, kur nekad tam vispār nav gājuši cauri. Jā, bet vienkārši varbūt konkretizējot jautājumu, vienkārši tu strādā noteikti tiešām ar ļoti daudzām valstu NVO, teiksim, dalībniekiem, kā izstāt, teiksim, Latvijas pārējo, teiksim, fonu, teiksim, nevalstu organizāciju, cik mēs esam aktīvi, cik mēs neesam aktīvi, jā, nu, kur mēs esam pašlaik? Salīdzinoši, jā, mums ir ļoti aktīvas organizācijas, kuras nodarbojas ar attīstības izglītību, jeb šo te stāstīšanu citiem par šo atbildīgo dzīvi, integrēšanu to formālās izglītības saturā, piemēram, izglītības attīstības centram, tagad ir liels projekts par šo. Tāpat ir arī daudz mazākas organizācijas, kuras to strādā. Tas, kas mums ir vājākais punkts, ko mēs labi apzināmies, ir šie attīstības sadarbības projekti reāli, kur mēs braucam, tā kā, nu, vairāk nekā izglītot tiešām šajā pieredzes nodošanā. Jo tas, kā mēs sākumā runājam, prasa resursus. Citām valstīm varbūt vairāk ir arī šie tā projekti, bet tur nāk līdz atkal tie stāsti, ko mēs arī runājām par efektivitāti. Jo daudzreiz jau organizācijas taisa tāpat kā šeit, projektu pēc, nevis varbūt, lai sasniegtu mērķus. Tas, kur Latvija varbūt atpazīst, kas ir tas pozitīvais, ir, ka Latvijas organizācijas ir bijušas spēcīgas tādā satura veidošanā. Un lapas, piemēram, par ko mēs absolūti varam lepoties, pēc mūsu iniciatīvas ir
Eiropā virzīta ideja par 2015. Gadu kā attīstības gadu. Tā kā bija aktīvās novecošanas gads un senioru gads. Un nu, šobrīd, es teiktu, tā uz 90% mēs varam teikt, ka 2015. Būs attīstības gads visā Eiropā. Un tas ir reāli nācis no Latvijas. Un tas ir arī sasaistīts ar mūsu prezidentūru. Un to, ka nu, mēs būsim, mēs nevaram par šo tēmu nerunāt. Kā tas izpaudīsies? Labi būs nosaukums, kas tam apakšā? Nu, apakšā, kas ir šo, to šobrīd Eiropas komisija arī diskutēja, un Latvijas organizācijas varēs sniegt arī savus viedokļus, ko viņas gribētu tajā gadā darīt, bet tie ir dažādi izglītojošie pasākumi, aktivitātes, nu, līdzīgi kā šiem pārējiem tematiskajiem gadiem. Un mēs gan gribam virzīt, lai šis varbūt būtu tāds precedents pirmais, kad šos gadu pasākumus tā aizņēma sabiedrisko attīstību, attiecību aģentūras pēc nemaskās organizācijas, kas varētu būt arī varbūt tāds pozitīvs piemērs un savādāks. Tas, ka Andris Piebalgs ir attīstības sadarbības komisārs, tas kaut kāda priekšrocība, bet nu, vai tas mums kaut kā ietekmē, vai jūs kaut kā tāpēc saņemat labāku informāciju, kaut kā sadarbojaties? Jā, sadarbība ar cilvēkiem, kuri tur strādā ir labā, un tiešām viņi arī ir nākuši uz mūsu diskusijām, kad viņi brauc mājās, viņi, nu, tā teikt, atnāk uz mūsu diskusiju. Tā kā tas noteikti ir pozitīvi, vai mums tas dod priekšrocības, nezinu, finansējumu saņem kaut kādas, domāju, ka noteikti nejūt, tas jau tomēr ir tādi konkursi un tam līdzīgi. Bet tas, ka mēs varam aicināt piepalu kumpu saviem pasākumiem, tas varbūt ir priekšrocība. No otras puses es gan teiktu, ka tie rezultatīvie rādītāji par attīstības sadarbības finansējumu nav disko spīdoši, lai mēs teiktu, ka tiešām ir efekts. Tur vēl viens tāds rādītājs arī jūs pašu mājaslapā minētas, varbūt pastāstīt, kas tāds ir attīstības palīdības caurskatāmības indeks, kurš Latvijas vēl ļoti zemes ir 4. Vieta no 72 valstīm. Es pierauju, ka tas vairāk ir par to, cik mums ir caurspīdīgs šis te finansējums. Es, nu, teikšu tā, es neesmu, esmu gadu jomā, līdz ar to es nevarēšu tur arī detalizēt konkrēto indeksu analizēt, stāstīt, bet par attīstības sadarbības caurspīdību, un tas ir kaut kāds pas, ko mēs runājam par Moldovu, Tieslietu ministriju, par šo sasaistīto vai nesasaistīto finansējumu. Kaut gan Latvija patiesībā ir viena no valstīm, kura dod vistīrāku attīstības sadarbības finansējumu, ja tā varētu teikt. Tas ir. Nu, tas ir tā, ka tieši par šīm tai koloniālajām interesēm, ko jūs arī teicāt, piemēram, ja mēs īstenojam projektu, vai, nu, piemēram, ja mēs tagad pārdodam Moldovai savu IT sistēmu, kur īsteno mūsu IT cilvēki, mēs patiesībā, nu, jums tā kā, nu, viņam nav izvēles pirkt vai netpirkt zināmā mērā, ja viņu. Un tas ir tā savu sasaistītā attīstības sadarbība, ka mēs sasaistām viņiem rokas, nevis tā ir viņu attīstība. Un Latvijā tādā ziņā, nu, iespējams, tā mums vispār ir mazie projekti, ja mums nav īpaši tas tā izteikti, bet ir valstis, kur tas ir ārkārtīgi, nu, tāds tas šis cārši. Bet vienkārši biznesu realizēt. Nē, nu, faktiski, es domāju, ka vismaz man iekšējā sajūta, vismaz cik es strādāju šajā jautājumā, kad lielākā daļa faktiski to naudu, es kāpēc palīdz tajā valstī, bet īstenībā tā nauda paliek. Jā. Tās pašas valsts rīcībā, līdz ar to tur maksā konsultantiem, tur maksā uzņēmumiem, līdz ar to faktiski galu galā tas ieguvējs īstenībā ir nevis, nu, tā valsts ir ieguvējs, bet īstenībā tā nav paliek tajā valstī vispār, jā. Kas, protams, man liekas, ir tāds tipiskākais šajā gadījumā garījums. Dusko, es ir atgriežoties pie šī jautājuma, pie tā lielā pīrāga, jā, kur Eiropas vai gadījumā dalšo nav, tur gan, man liekas, mēs esam tik maz vispār, teiksim. Protams, ir, nu, Latvijas ekonomiskā ziņā, tas ir mīnus nekā plus vispār. Jā, jo problēma jau ir ar šo līdzfinansējumu, jo, piemēram, tas pats mūsu biedrs iets, kurš tagad, nu, piemēram, izglītības attīstības centrs. Ja, piemēram, nu, kaut vai pieņemsim, mēs tagad apvienotos un pieteiktos, nu, tagad projektam par 800 tūkstošiem. Tas nozīmē, ka mums vajadzētu līdzfinansējumu apmēram 80 tūkstošu latu. Kur mums viņi dabūt? Mēs jau nevaram staigāt arī, nu, tā kā tas antīmam vārt uz ielām, nu, var būt, jā, bet tas nav risinājums 80 tūkstošiem labi. Un tā lielākā, mēs pat tā kā nepretendētu un negaidītu, varbūt, ka valsts, protams, tas būtu lieliski, ja valsts varētu finansēt attīstības sadarbības projekts, bet kaut vai dodot normāli līdzfinansējumu, neliekot mums konkurēt ar tiem 14 tūkstošiem un plēsties savā starpā, bet iedotot pieklājīgāk apjomu šim, jo tīri matemātiski mēs piezaistām desmitiem reižu vairāk to finansējumu kā nevalstiskās organizācijas. A kā citās valstīs ir?
Ir valsts finansējums šādu veidu projektam? Domāju, kad ir, es zinu, nu, tieši tā, un arī platformas tipiski uztur ārlietu ministrijas, jo viņas ir ieinteresētas, lai būtu šī platforma, kas palīdz gan viņiem no satura viedokļa, gan arī meklēšos partnerši un atbalsto projektu veidošanu. Un tāpēc kaut kāds viena cilvēka, piemēram, apmaksā, tiek arī tipiski finansēta, nu, kas ir arī, arī Latvijā jums ir piemēram, vai ne, kurš tāds tiek darīts. Mēs parasti priecāmies par lauksaimniekiem, kas dzied Briselē, bet mēs zinām, ka nu, tur arī tās valsts finansējums iekšā, lai viņi varētu dziedāt, ja mums tā kā pašiem vajag dzīvēt. Bet tas nozīmē, teiksim, to, ka nu, teicu vienkārši, ka ja citās valstīs, teiksim, šāda veida platformas, teiksim, finansē ārlietu ministri un padara, teiksim, viņus, teiksim, spēcīgākus un tajā pat laikā redz ar to ir labāk rezultāti, faktiski. Arī piekļūšanā, ka šī ir īrāga, bet faktiski, teiksim, šī sadarbība no ārlietu ministrijas puses ir diezgan kritiska. Ne, nu tā, vārdu ziņā, protams, mums ir laba, viņi mums sūta, mēs, teiksim, mūsu morāli atbalsta, mūsu pasākums apmeklē, mūsu pasākums un arī, nu, telpas mēdz iedot, un tā, tā kā, nav tā, ka neko, ja, bet tas, ka, piemēram, nu, kurš tad pie mums ir bijis ciemos, kurš zina, ka mums ir pavisam astāds kabūzīts pilns ar mapēm, ja, kur mēs patiesībā pat nevaram iziet uz āru, un tad, kad mums būs Eiropas Savienībā jānodrošina šī te prezidentūra, kur attīstības platformām ir ļoti liela loma, un parasti viņas tiek, nu, organizē milzīgus pasākumus, es šobrīd nevaru iedomāties, kā mēs to izdarīsim, ja? Un tāpēc mēs, protams, arī aicinām uz tādu, nu, vismaz atbalstīt kaut vai kaut vienam lielākām telpām. Nē, tas varbūt ir jautājums, bet nu, plašāk to, ka valsts politikas līmenī redz šo attīstības sadarbību vai kā iespēju kaut kā, redzētākot savas kompetences vēl attīstīšanai, ja ne tieši ne kaut kādā pīrāga nograušanai lielākajā daļā vai tikai kā tāds, nu, izdevumus pēc atdevis. Jo es domāju, ka cilvēki arī īsti varbūt nesaprot to, jo piemēram, nu, kad vai tādu no valsts ārējā tēla viedokļa, mēs tādu runājam par iestāšanos OECD, ja, kas tomēr ir, nu, tāds klubiņš, ja, tāds labs. Bagāto klubiņš. Vienlaikus mēs esam pēdējā vietā Eiropas Savienībā šajā te došanā. Sanāk, kad mēs esam bagāto klubiņš, ja, nu, tā kā mēs runājam Latvijā, ka mums ir bagātie, kas neko nedod, bagāties kopu, tieši tā, mēs tagad esam, jā. Jā, varbūt vēl nedaudz par pašu lapu, vienkārši šeit ir diezgan daudz, teiksim, mājaslapā informācijas, kas ir dažādās starptautiskajās organizācijās biedri. Varbūt pastāstāt, kas tās organizācijām ir, kur jūs esat biedri, jā, ko tas jums dod, un varbūt potenciālajiem NVO, teiksim, ko tas arī varētu, teiksim, dot, teiksim, jūsu dalību šajās organizācijās. Nu, galvenā organizācija, droši vien, kur man ir jāpiemina un par kuru vairāk jāstāst, ir mūsu jumta organizācija Eiropā Concord. Un tā apvieno visas šīs platformas un stiprina platformas gan ar savu finansējumu. Piemēram, šobrīd mēs esam ieguvuši finansējumu, lai cīnītos par daudzgadu budžeta tēmām, ja, kas ir Eiropas Savienības jaunais viss šis te ietvers, lai mēs Latvijā varētu izvērtēt šo attīstības sadarbības finansējumu, kurš mums ir, jo ir tā kā valsts sniedz ziņojumu, arī NVO sniedz nu, to savu viedokli, kāds tur, kur viņš tiek tērēts un kāds viss notiek. Vēl tur ir ārkārtīgi daudz iespējas principā piedalīties šos starptautiskajos pasākumus. Tas ir galvenais ieguvums, ko es varētu iedomāties citām nevalstiskajām organizācijām. No tāda politikas viedokļa tā ir būšana klāt. Tas ir tāpatās kā arī citās nezinu, kur arī mūsu valsts ir Eiropas Savienība, mēs esam klāt pie procesiem, kas notiek, un kā es minēju to konkrēto piemēru par 2015. Gadu, tas mums arī dod iespējas kaut kādas savas intereses pārstāvēt un aizstāvēt, un skaidri, kurās tajās organizācijas. Bet gadā ziņā no Konkorda mēs mums tad cikums kā reiz bija, piemēram, interesants gadījums, tikko var izstāstīt, notiks tulītās Baltijas asamblēja, kas ir Saeimas, šī ir Baltijas konferences, kur ir veltīta attīstības sadarbībai maijā. Un mēs uzzinājām par šo pasākumu no mūsu jumta organizācijas Concord, nevis no Latvijas parlamentāriešiem. Jo izrādās, ka kaut gan mēs ir kā arī ejam uz komisijām, un tā nav tā, ka mums nezinātu vispār. Un mēs uzzinājām tāpēc, ka viņi bija uzaicinājuši panelī sēdēt vienu no Concord biedriem, kuri uzskatīja, ka tā netiks būt, ir jābūt vietējai platformai. Un pateicoties šim te Concord atbalstam, mēs nu, arī devāmies sēmu, un tur cilvēki bija atsaucīgi un viss kārtībā, mēs esam pat izcīnīši darīt. Nu, citu Baltijas valsts platformu pārstāvi būs tur, un mēs sēdēsim vienā šajā panelī ar visiem augststāvošajām personām. Tā kā ir reāls rezultāts. Ko jūs tur gribat pateikt vai panākt vai ietekmēt?
Šobrīd mēs veidojam šo tēmu. Tie aktuālajie jautājumi ir tādi, ka pirmām kārtām tas, ko es minēju par šo politiku saskaņotību, ja, ka mēs mums ir jāskatās uz to šiem attīstības sadarbības projektiem, kāda ietekme viņu reāli atstāja. Tad ļoti liels jautājums šobrīd, par ko diskutē visā Eiropā un pasaulē, ir par privātā sektora iesaisti. Jo šīs transnacionālās korporācijas ir padarījušas patiesībā daudz kur cilvēkus atkarīgus. Varbūt jūs redzējuši arī filmas, kad uzstājas dzīvvarbūna blakus, es nezinu, kaut Coca-Cola, ja, un cilvēkiem blakus vispār ne ūdens, viņi mazgājas spēķē visi. Ja. Un, tas ir tās liktajās filmās. Coca-Cola. Dīvas gājās Coca-Cola. Bet, jā, bet tās ir tās tēmas, par ko diskutēju savu. Vienlaikus ir arī labi piemēri, ka privātais sektors ar šo savu attīstību kaut kādu ieguldību dod. Un arī Latvijā mums ļoti aktīvi privātais sektors, nu, kā es minēju, arī par ārēju tirdzniecību un visu cenšas iesaistīties. Tā kā tas ir viena no tēmām, kur mēs gribam nu, vērst uzmanību. Viņi, jā, pat domāju, kur viņi cenšas iesaistīties? Attīstības šajā... Ārpus jau Latvijas? Jā. Var kādus piemērus minēt? Nu, Ārlietu ministrija nepārtraukti organizēja pasākums privātiem uzņēmējiem par iespējām eksportēt viņu preces, bet tā jau nav tā īstā attīstības sadarbība. Un tā ir tā varbūt nu, dažreiz arī bezatbildīgā. Tāda bezatbildīgais eksports, un tāpēc tas, ko mēs gribam vērst uzmanību, ir, ka nevajag sašaurināt šo tikai uz šo te, nu, preču pārdošanu, bet kad ir jādomā arī, kā mēs to darām un kāds viss notiek. Tā kā par privāto sektoru, nu, un tad vēl ir tādas dažādas tēmas, kas ir varbūt saistīts vairāk ar to 2015. Gadu jauno ietvaru. Piemēram, par to, kā līdz šim mēs esam attīstības sadarbību skatījušies kā uz ārējo palīdzību, bet ir diezgan skaidrs, ka šis jaunais ietvers skars arī tās ar to iekšējo dimensiju, jo tas, kas mums visvairāk Latvijā rūp, par to, ka nu, ja mums pašiem ir slikti, nevajag aizmirst to, ka mums pašiem ir slikti. Un tas ir tas, kur arī mums būs diezgan liels izaicinājums skatīties arī, nu, kā mēs varēsim šo līdzsvaroto attīstību integrēt, piemēram, savā nacionālās attīstības plānā, kurš mums ir ekonomiskais izrāviens. Tā, kas mums laikums rakstīs attīstības plānā, piemēram, par attīstības politiku, mums kaut kas rakstīts ir? Nu, mēs cīnījāmies un lobējām, jā, cik es saprotu, tad ieviešanas plānā, tur vismaz ir kaut kādi pāris vārdi, ja mēs, kad ir, piemēdāts, ja? Ir kaut kas vismaz ir uz to pusi, jā, precīzi varbūt ne tā, bet, nu, jā, mums ir tāds savādāks redzējums. Nē, nu, vai kaut kādā zināmā mērā, tas ir, ka mēs saucam attīstības sadarbību, ko mēs ir tās trešām pasaules valstīm un eksportējam. Tāpat attīstības sadarbība imports un mums ir tās atsmētas tur Šveicis, Norvēģijas finanšu instrumenti. Un mēs zinām, kā ir, kad viņi nesaprot, ko mums vajag, kad ir tie instrumenti saprogrammēti, sataisīti tādi, kad viņi varbūt nav īsti mūsu vajadzībām atbilstoši daudzreiz. Un tieši tāpēc arī mums ir tā atbildīgā rīcība, kad mēs ejam uz to valsti, kā mēs rīkojamies, vai mēs arī tieši tāpat tās tikai darām, kā mums patīk, vai mēs... Jā. Un tad atkal arī atgriezīsimies vēl pie lapas, jā, cik es saprotu, 30 biedri, jā? Nu, 29, laikam. 29, jā, jā. Tad, kā, teiksim, pārējā, teiksim, valstī, cik tur ir daudz, daudz biedru vispār, jā? Un šajā gadījumā, tomēr, šis te biedru skaits nav, tomēr, salīdzinoši mazs, jā? Un kas tiek darīt šajā jomā, teiksim? Pirēciņš mazs. Starp citu, es pat varu pārsteigt ar to, ka teikt, ka nē, mums nav maz biedru skaits. Jo, protams, vecajās Eiropas valstīs, kur ir ārkārtīgi daudz organizācijas, kuras ir pie tā pirēciņa, tur ir cita situācija, to nevar salīdzināt. Bet ja mēs salīdzinām šīs tā S12 valsts jaunās, ja, tad mums pat ir salīdzinoši liels biedru skaits. Un mēs esam ļoti aktīvi arī šajā Eiropas līmenī salīdzinot ar citām valstīm. Ja. Tā kā tas ir tāds iepriekšējo gadu nopelns, jo labs ir ļoti sen. Labs jau no 2004. Gada līdz ar to. Tas ir visu iepriekšējo vadītāju, iepriekšējo aktīvo organizāciju nopelns, ka nu, mēs neesam nemaz ne vāji salīdzinot ar citām. Tas, ka varbūt mums nav tik daudz tie attīstības sadarbības projekti, tas gan. Tie biedri jums ir pārsvarā tādi, ka attīstības sadarbība, ja, tas, ko tur var piedāvāt, ir viena no kaut kādiem nozarēm, vai kas arī specializējas tikai uz to? Tikai uz to ir faktiski tiešām uz tiešo palīdzību vairāk šī seipa par Gvatemalas bērniem, kas atbalsta Gvatemalas bērniem.
Bet ļoti liela daļa organizācija ir saistīta ar attīstības izglītību, jo viņi skar šīs tēmas ikdienā strādājot ar skolotājiem, ar bērniem, ar jauniešiem, piemēram, organizācija Humana, kura taisa modes telpas un māca, kā no vecām drēbēm pašot jaunas. Tas arī ir daļa no tā, kas ir attīstības izglītība, kas ir šis te ilgspējīgais patērni, ka mēs lietas nemetam ārā, bet viņi mēs iemācamies viņus pārveidot. Vai, piemēram, Pomo Ekos, kas ir mums ļoti aktīvi tagad, kas nodarbojas ar dažādiem vides, zaļās, dzīvesveida jautājumiem, un tas, tā kā viņu organizācijas darbība sasaistās ar to, ko mēs darām, tā būtu pareizāk teikt. Un līdz ar to viņi ir ieinteresēti būt tajā mūsu tiklā. Un... Jā, šajā jautājumā tie mums ir jautājums, ir kā kļūt par lapas biedru, kāda ir biedra pienākumi, sagaidām ieguvumi, varbūt arī biedra nevēlas, varbūt kaut ko tam līdzīgi pastāv. Mm-hmm. Par lapas biedru var kļūt iestājoties lapās ar pieteikumu, kurš ir atrodams mūsu mājaslapā. Kāds mājaslaps atbrīz pasakot? www.lapas.lv. Un mums ir arī Twitter konts Lapas.lv un arī Facebookā mums ir arī Lapas.lv. Un tātad par biedru var kļūt, ja kuri biedrībai nodibinājums, un tad padomē, diskutē, un tas vispār ir nopietnas pasākums. Mēs tiešām vērtējam biedrus un skatāmies, kuri piesakās viņu motivāciju un interesi. Un tad pienākumi, protams, galvenie ir droši vien iesaistīties aktivitātēs, kas ir tāda brīvā griba, varbūt nav kā obligāti, nevien neizmet, tāpēc, ka viņš neiesaistās. Bet tās iespējas ir ārkārtīgi daudz, ko mēs kā šis te informācijas nodošanas tīkls sniedzam. Un jāsaka, ka ir viņš pat varbūt vairāk nekā mūsu biedri būtu gatavi daudzkārt piedalīties kaut kur un braukt, jo tas prasa laiku, lai izbraukt uz kādu citu valstu un uz apmācībām tas prasa laiku. Par biedru naudu mums šobrīd ir 50 lapi gadā, un jau organizācija ir maziņa, viņai ir mazs apgrozījums, ko mēs nu, tā pie sevis kopsapulcē diskutējam, tas varētu būt 10 tūkstoši gadā, tad viņā var prasīt padomai atlaidi tā kā uz šo te biedru maksu gadu. Nu tāds, tā summa. Un ko viņi iegūst? Viņi iegūst visas šīs iespējas, ko es minēju, pirmkārt būtajā informācijas apritējums ir biedri infolapa, kas katru mēnesi iznāk, kur mēs stāstam par jaunumiem, par projektiem, par iespējām lapas, ko gan tās, ko citur startautiski, gan arī doties uz visām šīm apmācībām, partneru meklēšanām, iesaistīties projektos. Nu, par savanām? Nē, tas ir viss apmaksāts. Mēs tā kā, nu, primāri savus biedrus, protams, iesaistam visās tajās. Nē, nu, mēs piedāvājam, mēs apzināmies to, ka neviens nav gatavs maksāt, tur varbūt nav nekāda īpaša projekta, un tās visas ir apmaksātas aktivitātes. Jā, tā apmaksā no... Eiropas komisija, tie lielākoties ir dažādi projekti, ir arī šis pats konkurss, piemēram, ja viņš to iespēju braukt. Un... Vai jūs tādā, nu, cilvēku iedvesmošanai varat minēt kādas pāris piemēras, jā, nu, kas ir attiecības sadarbībā? Varbūt pat ir no Latvijas piemēra, varbūt arī tur būtu arī no kaut kā citu valsts. Cilvēku iedvesmošanai palīdzēt citiem, ja kāpēc būtu jāpalīdz citiem? Nu, nevalstiskā organizācija, teiksim, šajā gadījumā, teiksim, es esmu, teiksim, nevalstiskā organizācija, ka ņemšu no kaut kurienes, man ļoti labi pieredze, varbūt ir, jā. Kā es? Es domāju, ka mums ir ļoti daudz piemēru, kur arī nav no lapas biedriem, bet vispār no organizācijām, kuras kaut kur dodas un redz tās cilvēku mirdzošās acis, kad viņi aizbrauc un kad viņi saprot, jā, mums vajadzētu darīt kaut ko savādāk. Nu, viens piemērs, piemēram, ir stāstījuši par to pašu Gvatemalu. Viņiem ir šī vistu programma, kas ir tāds sāka starta komplekts, ja mēs tā varētu teikt. Un tad kāda ģimene viņi saprata, ka viņi grib attīstīties tālāk par to vienu vistu. Un viņi tā kā tās vistu olas nevis apēda, bet uzaudzēja vairāk vistus un sāka viņus pārdot. Un tad viņi nonākušie līdz līmenim, ka viņiem ir govs, un kas patiesībā viņiem ir tāda ilgtermiņa iespēja savu ģimeni atbalstīt. Jā, un tagad viņi vēl ies tālāk un tālāk. Un tas nozīmē, ka šai daudz bērnu ģimenē ir ļoti liela iespēja, tā kā, nu, savus bērnus sūtīt skolā kaut vai piemēram. Jā. Tad vēl projekts no Moldovas bija par studentiem, kas mums arī varbūt studentiem liekas tik pašsaprotama lieta, jā, tāda tur studentu pašpārvalde, jā, mums Latvijas studenta apvienība, kur cīnās par savām idejām, jā,
tur tas nav tā. Tur bija tā, ka viņi aizbrauca, un arī paši mūsu studenti, kad viņi ieraudzīja, ka tā situācija ir pavisam savādāka, ka tur tā kā nevar tā brīvi ja, aiziet un parunāt un izpausties, tad tas ieguvums, patiesībā es pat domāju, ka ieguvums dažreiz ir lielāks nevis nu, tiem cilvēkiem, kas saņem to palīdzību atbalstu, bet pašam cilvēkam, jo ieraudzīja to, kā ir citam un apzināties to, cik patiesībā tev daudz ir dots un cik liels mums šeit ir iespējas, dažreiz ir, nu, lielāka pievienotā veidība. Un tā vairāk ir tāda mācīšanās darot, jo arī, piemēram, mums ir organizācija Glen, kur brauc jaunieši uz pusgadu, piemēram, bija puši tikko Kamerūnā, un meitene bija Gruzijā, viņa strādāja Božomī Nacionālajā parkā un vadīja IT sistēmā to, kas stāv viņiem apēst pa zvēru pēdām, ja, lai varētu saprast, kur ir bīstam iet un kur nav bīstam iet tiem parka apmeklētājiem. Un tad, kad viņi redz to kultūru, ka, piemēram, tur cilvēki darbā dzied. Viņi dzied, jo viņiem ir prieks iet uz darbu, ja? Un tad viņi atnāk un cer, bet tāpēc mēs te nevaram padziedāt. Nu? Jā, jā. Tā kā tie labie piemēri ļoti daudz, bet viņi nav tādi materiāli, viņi ir vairāk tādi nu, personīgi. Tie cilvēki, kas iet uz šo, viņi vairāk, nezinu, tādās dzīves jēgas meklējumi. Varbūt, jā. Vai tomēr ir tur arī šeit smutīri, kā darbs? Noteikti ir tie, kam ir bizness, jā, un tas, protams, arī ir cilvēcīgi, bet vairāk tie tiešām, nu, tie, kas ir apkārt, ir tādi ideju cilvēki, tie ir tādi, kuri der par idejām, par pasaules ilgtspēju, par to, ka nevajag mest ārā lietas, bet, kā es saku, pārtaisīt viņus, un tā ir tāda vēlme dot, un tur jau, manuprāt, no starpības, vai tu dod Latvijā kādam, vai tu dod ārpusē, un ja tev, nu, pagadās tā iespēja dot kādam ārpusē, tad kāpēc nedod tam cilvēkam, ja viņš ir pagadījies tavā ceļā, jā, un tikpat līdzvērtīgi ir dot arī tepat. Varbūt pēc nobeigumā tomēr vēl kāda vēl informācijas resursu, teiksim, es tiešām gribu interesējos patīstības politiku, varbūt arī par konkursiem vienkārši, kuras to var dabūt tikai jūsu mājaslapā, vēl kāda informācijas resursu, kas varētu būt nodarīt, teiksim. Jā, vēl papētīt vērts ir, mums ir šis te projekts S12 valstīm, ko es minēju, kur ir lapas, kas ir trialogu, tas tomēr var ielikt Google trialogu un atrast. Kur mēs, nu tā kā arī, kur mūsu biedri brauc, bet tur ir ļoti daudz informācijas, kas notiek citās valstīs un ekspertu datu bāzes un arī tāda. Un tad arī šī mūsu lielā jumta organizācija Concord. Bet tas, kas varbūt ir, nu kāpēc tā mūsu lapi, ko es teiktu, varbūt liederīgāk, jo mēs tā kā vairāk arī atlasām biedriem to, kas viņiem interesē. Jo uzreiz ieiet tajā milzīgajā informācijas apjomā un pašam pētīt atlasīt, jā, ir diezgan grūti, jā. Nu, tas ir par finanšu iespējām, jā. Tā par finanšu iespējām, kā mēs zinām, faktiski katru dienu tiek izsludināt konkursi. Visu laiku ir gan tajās valstīs. Katru dienu konkursi tiek izsludināt, jā, un to faktiski, es domāju, ar to jūs viņu atlasatīs. Mēs atlasām, es skatos, piemēram, kuri biedri ir teikuši, kā gan savas jums, kas viņiem interesē, gan valstis, kas interesē, un tad es uzreiz arī, nu, tā kā gan tiem sūtu, gan arī, nu, tā kā tas vairāk ir, patiesībā tā, nu, tas jau tā kā efektivitāte, un ja mēs apvienojamies, lai mēs būtu vienkārši efektīvāk rīkotos tajā jomā. Bet viņi ir publiski pieejami, jebkuri citi, jā, un tās mūsu jumta organizācijas var pētīt un skatīt. Es domāju, ka paldies. Tev jautājumi ir kaut kā? Nē, paldies. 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 Paldies.